Dāmas un kungi, pēc dāmām un kungiem šeit svarīgi ir uzrunāt arī uzņēmumus, iestādes, ekspertus, vērtētājus. Esiet visi jūs, arī tiešraides skatītāji, sveicināti Ilgtspējas indeksa 2023 apbalvošanas ceremonijā. Šeit klātienē un tātad arī Delfi tiešraidē. Droši klātesošie un arī tie, kuri jau tieši tiešraidus skatītāji, dalieties ar tiem, kuri nav klāt, kuriem būtu svarīgi iepazīties ar to, kuri tad ir laureāti Ilgtspējas indeksa 2023 apbalvošanā. Šodien ceremonijā, kurā godināsim un teiksim publisku un tādu traknu paldies atbildīgākajiem un drosmīgākajiem uzņēmumiem, organizācijām no visas Latvijas, organizācijām, kam ilgtspējīgas un atbildīgas uzņēmējdarbības prakse ir svarīga ikdienas sastāvdaļa, un kam ir svarīgi ne tikai vienkārši augt un izskatīties labi, bet ir svarīgi pozitīvi ietekmēt arī apkārtējo vidi. Darba tirgu, tirgus attiecības un sabiedrību, valsti, pasauli kopumā. Tā kā šāda pieeja nevienmēr kļūst taustāma rezultātos uz vietas un uzreiz, Korporatīvās ilgtspējas un atbildības institūts uzskata, ka ir svarīgi šādā nevienmēr vieglā ceļā motivēt, paust atzinību un arī apzināties to, kas jau ir paveikts. Tieši šim nolūkam atbildīgākajām un drosmīgākajām organizācijām no visas Latvijas ir iespēja piedalīties ilgtspējas indeksā. Jau tagad mēs varam teikt, ka indeksa rezultātu paziņošanā pārsteigumu netrūks. Netrūks kaut vai tāpēc, ka šoreiz par iespēju iegūt kādu no piecām šī novērtējuma kategorijām, tātad bronzas, sudraba, zelta, platīna un dimanta, cīnījās vairāk nekā 100 uzņēmumu un iestāžu. Kā būs veicies? Pieredzējušajiem indeksa dalībniekiem, cik tad jaudīgi ir izrādījušies jaunie ilgtspējas indeksa dalībnieki, tai skaitā valsts iestādes, un cik tad būs to, kur ir aizsniegušies līdz tai augstākajai dimanta kategorijai, mēs uzzināsim jau tūlīt, jo kopumā sveiksim 80 uzņēmumus un iestādes, kas ir iekļuvušas kādā no indeksa vairākām kategorijām. Un vēl tiks pasniegtas 4 citas balvas par īpašiem sasniegumiem kādā konkrētā aspektā. To mēs arī pēc brītiņu visu pieredzēsim. Un šobrīd vārds korporatīvās ilgtspējas un atbildības institūta vadītājai Dacei Helmanei. Prieks jūs visus sveikt 9. Atbildīga biznesa nedēļā un šī gada ilgtspējas indeksā. Uzreiz noteikti ir jāsaka, ka ilgtspējas indeks nav balva. Lai gan droši vien daudz arī šeit klātesošie un vairāk nekā 100 uzņēmumi, kas šogad piedalījās pašnovērtējumā, zināmā mērā to uztver kā apbalvojumu par paveikto. Tomēr ilgtspējas indeks vispirms ir pašnovērtējums, ko veicat jūs, kā pasākuma vadītājs teica, Latvijas atbildīgākie un drosmīgākie uzņēmumi, kas ir gatavi atzīt, ka nevienmēr ir iespēja būt perfektiem, kas ir gatavi atzīt arī kļūdas un neizdošanās un gatavi tam, ka eksperti iepazīsies ar jūsu veikto pašnovērtējumu un izdarīs savus secinājumus. Tāpēc ilgtspējas indeks noteikti arī turpinās attīstīties un redzot to uzņēmumu izaugsmi, kas piedalās indeksā no pašiem pirmsākumiem, un tāda ir liela daļa arī no tiem, kas šogad ir sasnieguši augstākās kategorijas, arī ekspertu komanda, kas ir vairāk nekā 30 cilvēki no dažādām jomām, ir apzinājušies, ka neskatoties uz pārmaiņām un uzlabojumiem kritērijos, lai arī varbūt dažkārt nelieliem, dažkārt būtiskiem, kas šajos gados ir veikti, ir pienācis brīdis, kad arī ilgtspējas indeksā būs nepieciešama nopietna kritēriju pārskatīšana, jo mēs esam sasnieguši kopā, nu šobrīd jau varētu teikt, izcilus rezultātus, lai sakārtotu
procesus, lai iegūtu izpratni par to, kas ir ilgtspēja, kas ir atbildīgs bizness. Tie bija jautājumi, ar kuriem mēs sākām pirms daudz gadiem. Tomēr šobrīd ir svarīgi, lai uzņēmumi rūpētos par savu patieso ietekmi, lai risinātu tos jautājumus un aspektus, kas ir, kas konkrētajam uzņēmumam vai organizācijai ir būtiski, un apzināti vai neapzināti neiekristu zaļmaldināšanas valgos, par kuriem mēs jau otro gadu arī runājam atbildīga biznesa nedēļā. Tāpēc noteikti izmaiņas sekos. Es nezinu, vai tur kādu lomu spēlēs mākslīgais intelekts, kam mēs arī esam pievērsuši uzmanību, tomēr skaidrs, ka palikt uz vietas un pat ātriem soļiem doties uz priekšu šodien jau ir par lēnu. Bet runājot par ilgtspējas indeksu, kas sākotnēji tika veidots kā novērtēšanas rīks uzņēmumiem, jāatzīst, ka pēdējos gados ir raisījis arī lielu interesi valsts un pašvaldību vidū, kam sākotnēji šis rīks nepavisam nebija paredzēts. Tomēr tā kā interese bija, mums likās svarīgi, ka arī valsts un pašvaldību iestādes var izmantot ilgtspējas indeksu kā no arī sava veida rokas grāmatu, iespējams ceļa karti, un izmantot to, lai arī noteikti atrastu iespējas uzlabojumiem savos procesos. Turklāt arī mūsu ekspertu komandu vada pārliecība, ka valstī ir jārāda piemērs privātajam sektoram, un ilgtspējas indeks ir viens noteikti veids, kā novērtēt sevi un saprast, cik tad lielā mērā mēs gan no nevalstiskā sektora, gan valsts, gan uzņēmuma puses, cik lielā mērā mēs esam uz viena viļņa. Nu, lūk, un šogad arī ilgtspējas indeksā ir piedalījušās vairākas valsts iestādes. Ir prieks redzēt jaunus dalībniekus, redzēt izaugsmi to dalībnieku sniegumā, kas ir piedalījušies atkārtoti. Un tāpēc es gribētu šobrīd lūgt video ar šī gada valsts iestāžu rezultātiem. Savukārt, turpinot, jau ejot, sperot nākamo soli, man ir gods aicināt Ārlietu ministrijas ekonomisko attiecību, tirdzniecības un attīstības sadarbības direkcijas vadītāju Alisi Balodi teikt svinīgu uzrunu un pasniegt godīgas tirdzniecības balvu. Lūdzu. Sirsnīgs paldies par uzaicinājumu. Svinīgu uzrunu būtu pārāk daudz anonsēt, bet es gribēju pateikt paldies Dacei Helmanai par iespēju jau 9. Gadu Ārlietu ministrijas vārdā pasniegt godīgas tirdzniecības balvu. Kādam uzņēmumiem, kas savā ikdienas praksē ievēro godīgas tirdzniecības, labas pārvaldības un arī ņem vērā sociālos, ekonomiskos un dažādu citus aspektus. Izvērtējot šī gada pretendentus, un tie bija pietiekami daudz, mēs izlēmām šogad balvu pasniegt mazuma tirdzniecības franšīzes ķēdi Narvesen & Kofein pārvaldītājiem Latvijā, Reitankan & Vinens Latvija. Īpaši ņemot vērā to, ka šis uzņēmums savā ikdienas darbā ievēro patiesi iekļaujošas princips attiecībā par darbiniekiem, dažādību un ir parakstījis arī dažādības hartu. Sirsnīgs paldies un es aicinu pārstāvi saņemt balvu. Kamēr pārstāvi nāk saņemt balvu, jāatgādina, ka godīgas tirdzniecības balva tiek pasniegta jau kopš 2015. Gada. Par cieņā, godīgumā un atklātībā balstītu attiecību veidošanu ar darbiniekiem, klientiem, sadarbības partneriem un vietējo kopienu. Neliels fotomirklis. Paldies, man liels prieks un gods saņemt šo balvu, jo tas ir, man liekas, mūsdienās un pēdējā laikā tik daudz aprunāta nozara kā mazumtirniecība ir liels, liels apstiprinājums par to, ka mēs daram visu iespējamo, lai būtu atbildīgi Latvijas sabiedrības un ekonomikas pārstāvi un
Mēs kā organizācija ticam, ka atbildīga uzņēmēja darbība, tas nav tikai mūsu pienākums un atbildība pret klientiem, bet tā ir godīga attieksme un cieņa gan pret mūsu darbiniekiem, gan pret citiem uzņēmēja darbībiem, sadarbības partneriem un konkurentiem. Tā kā liels gods un paldies! Paldies! Bet tagad mēs ļoti tieši jau ķeramies pie ilgtspējas indeksa, un šeit mēs esam tikuši līdz bronzas kategorijas laureātiem. Vērīgi skatāmies video. Katram uzņēmumam sākums, pirms tam cilvēki, ko dīdī, veidot budžetu un projektu, slīpēt idejas un vīziju, un tad likt kopā rokas un palaist tirgu īstā brīdī. Un skaties, pirmie panākumi jau lepni mājās nāk sprīdīts. Bet pirmie panākumi reti ātri nāk kā pirmā formula Moncā, bet mums ir pirmie finišētāji. Lūdzu, nominācija – bronza. Vēlreiz ar aplausiem sveicam bronzas nominācijas laureātus. Paldies arī Brīvrunu projektu komandai par izcilo pieteikšanu. To mēs redzēsim vēl arī turpmākajās minūtēs šeit ilgtspējas indeksa 2023 ceremonijā. Mums jākāpj ir augstāk, jātuvojas augstākiem pakāpieniem, un šobrīd noskaidrosim arī nākamo soli. Runa ir par ilgtspējas indeksa sudraba kategorijas laureātiem, un arī tos tūdaļ mēs visi redzēsim video. Kad stingras pēdas ir iemīts un skaidrība kā viss top, kad komandā spēks piemīt, jo tā darbojas kā bišu strops, kad apsvērt visi par un pret un ir zināms virziens, kad kā muskatieri visi par vienu un viens par visiem, kad skaidri ir vīzija un jau arī uzvaras blakus, piesak nākamo nomināciju ar sudraba statusu. Šo tagad jau. Šis ir brīdis, kad mēs nedaudz atkal pakāpjam sāņus un dodamies pie vienas no īpašajām balvām. Un šobrīd pasniegt inovāciju līderu balvu un teikt uzrunu aicinām mūsu pašu Daci Helmani. Un šeit jāatgādina, ka inovāciju līderu balva tiek pasniegta par nozīmīgu darbu inovāciju veikšanā. Man šķiet, ka savā ziņā šī balva ir arī labs piemērs ilgtspējai. Savulaik inovāciju līdera balvu ievies viens no agrākajiem ekonomikas ministriem. Tomēr mēs zinām, ka dažkārt projekti beidzas, dažādas aktivitātes pāriet un mainās. Tomēr inovāciju jautājums arī korporatīvās ilgtspējas un atbildības institūtam un ilgtspējas indeksā vienmēr ir bijis ļoti aktuāls jautājums. Un mēs redzam, ka lai gan uzņēmums sniegums tieši šajos kritērijos no gada uz gadu uzlabojas un patiešām arī eksperti norādīja, ka šajā gadā varēja redzēt daudz indeksa dalībniekus, kas ļoti aktīvi demonstrēja dažādas iniciatīvas arī attiecībā uz mākslīgā intelekta izmantošanu. Tā kā inovācijas ir kļuvis par daudz plašāku jautājumu nekā laikā, kad šī balva tika ieviesta. Tad galvenokārt arī mūsu aptaujas rādīja, ka uzņēmumi ar inovācijām saista tikai dažādus tehnoloģiskus jauninājumus. Bet eksperti līdzīgi kā iepriekšējos gados arī šogad izvērtēja dažādo Latvijas uzņēmumu sniegumu. Un ekspertu secinājums bija, ka šogad inovāciju līdera balva ir piešķirama
uzņēmumam, kas jau ilgstoši atbildīgi izturas un izmanto inovācijas dažādās savas darbības jomās un pēdējā laikā īpašu uzmanību ir veltījuši pasākumiem, kas ir vērsti uz klimata ietekmes mazināšanu. Šī gada inovāciju līdera balvu aicinu saņemt uzņēmumu Švenk Latvija valdes locekli Lindu Šedleri. Tā, grušām uzreiz visai. O to mirklis un pēc tam daži vārdi. Es pasaukšu arī savu kolēģi, kur arī ir tieši vainīga pie daudzām ar vidas inovāciju saistītām jomām. Jā, mēs tāds abas cīnītājs, tā kā droši vien, kad abām arī neliels vārds. Mēs tiešām esam uzņēmums, kas ilgadēji, nu, mēs nevaram iedomāties savu dzīvi bez inovācijas visās jomās, cilvēkos, vidē, procesos, tehnoloģijā, un esam to darījuši Latvijā 85 gadus, grupā 176 gadus, un turpināsim darīt arī droši vien uz priekšu. Jā, milzīgs paldies! Mums ir jau jēdziens uzņēmumā inovācijas ilgspējai un darām to no sirds autentiski un tikai uz priekšu un uz augšu. Paldies! Paldies! Švenk Latvija! Un mēs esam nonākuši pie ilgspējas indeksa zelta kategorijas un arī šos laureātus mēs to daļu redzēsim piesakām video. Kad uzkrāta ir pieredze, zem kājām stabils pamats, ir zināms, kas ir dzinējs un ir zināms, kas ir balasts, ar mērtiecīgu darbu un ar ilgtspējīgu procesu, katrs jaunais pakāpiens pēc plāna atnes progresu. Jau latiņi ir sasniegta, bet turpinam to celt un piedāvājam nominantus kategorijā zelts. Ir prieks redzēt, ka ir tik daudz laureātu, kuri ir spējuši, tā var teikt, kvalificēties šādam godam, un mēs varam vienkārši novērtēt un izvērtēt, ko viņi ir darījuši, iet konsultēties pēc tam pēc pieredzes, bet atkal viena īpašā balva, runājot ilgspējas indeksa kontekstā, mums ir gods un prieks secināt, ka ilgspējas indeksa dalībnieki, kuri varbūt nevienmēr ir, līderi kādā no kategorijām, kuri varbūt nekvalificējas kādā šaurā nišā vienam kārtīgam apbalvojumam, taču, ja paskatās tā vērīgāk, tad gada laikā kopš iepriekšējā indeksa un jau vērtējot daudzos kritērijos ir gājuši uz priekšu ļoti straujiem soļiem, varbūt neizšaujot vienā no tiem, un arī tas ir jāpamana. Un līdz ar to ir atsevišķi īpaša balva, kurai esam devuši nosaukumu ilgtspējas čempionu balva. Un kur nu vēl labāk pasniedzēja šajā dienā, kā korporatīvās ilgtspējas un atbildības institūta vadītāja Dats Helmani. Ilgtspējas čempiona balvā, ja jūs ieskatītos, jūs redzētu, ka ir izmantota sano ilgtspējīgas attīstības mērķu krāsas. Un iemesls ir saistīts ar to, ka ilgtspējas čempiona balvu katru gadu, to atsevišķi eksperti nevērtē, to katru gadu iegūst kāds uzņēmums, kas kopvērtējumā ir sasniedzis viss straujāko izaugsmi salīdzinot ar iepriekšējo gadu. Tas ir uzņēmums, kas ir audzis dažādajos ilgtspējas indeksa kritērijos un, nu, varētu teikt, lēcis uz nākamo kategoriju vai paaugstinājis kopējo rezultātu viss straujāk. Un, protams, ka arī šogad ir šāds uzņēmums, lai gan jāsaka, ka rezultāti vairākiem uzņēmumiem bija ļoti līdzīgi. Tomēr šajā gadījumā matemātika un skaitļi paliek skaitļi. Un šo balvu šogad saņem uzņēmums Rīgas Smeži.
milzīgs paldies. Tie, kas mani zina, zina, ka es esmu ļoti emocionāli. Man par to ir bieži vien pārmetuši, bet man liekas, ka šobrīd emocijas ir vietā. Šāda balva valdes priekšsēdētājam ir apliecinājums par viņa komandas spēku un stiprumu. Un es varu pateikt milzīgi paldies visai savai komandai un Evita tev pirmajai, kura šo visu sāka un kura tagad valsta veselības ministra. Es domāju, ka veselības ministra ir labākā ministra, ja šāds cilvēks atbalsta tieši tevi. Un mēs ar Madaru, Ievu, Sendiju un pārējajiem kolēģiem esam milzīgi lepni par to, ka šis lielais darbs, ko mēs esam darījuši, ir nesis šo rezultātu. Šis ir vienīgais apbalvojums, kas ir datos balstīts, kas parāda uzņēmumu izaugsmi, virzienu, mērķus un vērtības. Milzīgs paldies, milzīgs gods, un mēs strādāsim arī nākamajā gadā. Paldies! Es redzu, ka mēs esam gatavi arī pasniegt vēl vienu īpašu apbalvojumu. Tas ir ļoti īpašs apbalvojums. Jūs paši sapratīsiet, kāpēc, kaut vai skatoties uz nosaukumu vien. Mēs aicinām veselības ministri, Līgu Mendelsoni, uz īsu uzrunu. Lai pasniegtu īpašu balvu, kuras nosaukums ir dzimumu līdztiesīgākajam uzņēmumam. Jeb uzņēmumam, kurš rūpējas par vienlīdzīgu iespēju veicināšanu sievietēm un vīriešiem. Lūdzu, ministrs kundzi. Es liekšu. Jā. Labdien, kolēģi, labdien, draugi, labdien, līdzgātnieki un labdien, cīņu biedri un tie, ar kuriem mēs šajā ceļā, es teikšu, ilgtspējas ceļā esam tik ilgi. Es zinu, ka sākums bija trausls, sākums bija daudz jautājums raisošs. Prasīja, ko tas vispār nozīmē un ko tas sevi ietver. Bet, ziniet, ja komandā ir tādi cilvēki kā Dace, kā visi tie mūsu fantastiskie eksperti, kas pro bono vienmēr ir bijuši atsaucīgi un vienmēr ir teikuši, jā, mēs esam gatavi darīt ko? Mēs esam gatavi trenēt citus, par brīvu, lai tikai viņi būtu stiprāki. Un nav lielākas nu, tādas altruisma, lai saprastu, ka, ko es varu izdarīt savai valstī, saviem uzņēmumiem, lai viņi būtu spēcīgāki. Tāpēc es zinu, ko tas nozīmē. Es zinu, cik svarīga ir katra šī anketa. Un es zinu arī to, cik daudz prasa no uzņēmumiem šo anketu tā cieņpilni un godprātīgi aizpildīt. Bet man ir liels prieks par tiem uzņēmumiem, pat maziem un vidējiem uzņēmumiem, kuris teikuši, jā, tas bija sasodīti grūti, bet pēc tā viss es jūtos, kā izgājis super fitness treniņu. Un tā ir tā jēga un būtība ar ilgspējas indeksam. Trenēt sevi, būt stipram, ir tas vārds arī noturīgam. Un šie ir ražasvētki. Un ražasvētki tam... Ražu svētku par godu sadarbībai un arī, jā, es teikšu šo vārdu arī altruismam. Un mēs caur ilgspējas indeksu vienmēr esam gribējuši arī pateikt, kuras lietas, kuras vērtības mums ir svarīgas. Protams, mums ir svarīgi, lai uzņēmumam būtu peļņa. Protams, mums ir svarīgi, lai uzņēmums rūpētos par vidi. Protams, mums ir svarīgi, lai uzņēmums rūpētos par izaugsmi. Bet mums tikpat svarīgi, lai uzņēmums rūpētos par dažādību, par līdztiesību un par to, lai abas puses šajā gadījumā, dažādas puses, būtu, viņām būtu iespēja sevi parādīt. Tāpēc dzimumu līdztiesības balva saistās tikai un vienīgi ar to, ka uzņēmumam ir būtiski saplēst, es teiktu, uzspridzināt visus iespējamos stikla griestus, kādus vien mēs varam iedomāties ikdienā. Un tāda ir mūsu pieredzē, diemžēl tāda ir, tāpēc dzimumu līdztiesības balva pienākās uzņēmumam, kurš vispār ir gan dažādību, gan iekļaujošu pieeju veids, nu, faktiski viņi demonstrē savā darbībā to katru dienu un visu laiku. Tāpēc es tiešām ļoti gribu no sirds novēlēt, lai šis
ledlauzis, kas iet pa priekšu mums arī ļoti daudzās jomās, lai arī dzimumu līdztiesībā viņi būtu tālāk arī šie vēstneši un parādītu to, cik labi, ja komandas ir iekļaujošas, cik labi, ka tur ir sabalansētas valdes, padomes. Un es zinu, ka gan tajos brīžos, kad padomēs ir nezinu, tikai vīrieši, tā ir viena pieeja vai tikai ir sievietes, tāpēc es domāju, nu tā normālība ir tad, ja tas ir sabalansēta un mēs ārkārtīgi ar plašu sirdi un ar plašu, nu tādu, es negribu teikt matemātiku, bet mēs pieejam tam, ko sauc par dzimumu līdztiesību. Tāpēc es no visas sirds apsveicu šo uzņēmumu un... Jā, balvas galda. Un dzimumu līdztiesīgākais uzņēmums 2023 ir Svedbanka. Jā, labdien, klāstītošie, labdien visi, kas mūs vēro tiešraidē. Liels paldies CSR par šo atzinību, ļoti novērtējumu, un man Svedbanka vārdā ir gods saņemt šo balvu šodien šeit. Pirms kādu laika 8000 Svedbanka grupas darbinieku mēs vaicājām, un tie ir vairāk kā puse Svedbanka grupā strādājušie, jau tiem 1000 bija Latvijas darbinieki, mēs vaicājām, kā jūs raksturotu Svedbanka darba vidi. Ja, mēs devām 15 formulējumus, un man ir ārkārtīgi liels prieks, ka īstenībā top vārds, ko cilvēki izvēlējās, ir iekļaujoši. Viņas teica, ka Svedbanka darba vide ir iekļaujoša. Un man liekas, ka tas ir tāds labs apliecinājums šai balvai. Un, protams, mēs nenaugustoši turpinām strādāt pie ar dažādību un iekļaujošo jautājumiem, protams, arī dažādības kompetences veicināšana, kā mēs saucam. Un es tiešām arī gribu uzsvērt vienu lielu tēmu, kā strādājam pie dzimumu līdztiesīgu atalgojumu, kas nozīmē, ka atšķirības starp vīriešu un sieviešu algām par vienādu padarību darbu Svedbankā nepastāv. Paldies jums liels! Paldies! Jo arvien atbildīgāk brīži mums tuvojas, un mēs tūdaļ uzzināsim arī izšķirošos laureātus ilgspējas indeksā 2023. Un šobrīd ir pienācis brīdis, kad uzzināsim ne pašu augšu, bet priekšpēdējo pakāpienu, un mēs to daļu skatāmies video ar platīna kategorijas laureātiem. Ilgtspēja, ko manīt pat ar neabruņotām acīm, komanda, kas darbīgi sevi uz priekšu attīst, gadiem audzis aktīvs un izpildīts prasības, kur vērtības ir svarīgas un iznākums ir ražīgs, nominācija, kas staro nevis tikai paspīd, pierādījumi ir darbos, līmenis ir platīns. Es domāju, gan šeit klātienē, gan arī birojos, kur skatās tiešraidi, Delfi tiešraidi, ir atskanējušas klusākas, skaļākas ovācijas, tās katrā ziņā ir patiesas, īstas un, kas svarīgi, pamatotas. Un nu, mēs uzzināsim tos, kuri ilgtspējas indeksā ir atspērušies visspēcīgāk un arī uzlēkuši visaugstāk cauri šeit daudziem pieminētajiem stiklagrieztiem droši vientai skaitā. Un mums nav nekāda pamata ilgi kavēties, un mēs to daļu uzzināsim, saspicējiet acis ekrānos, to daļu mēs ieraudzīsim sarakstu ar dimanta kategorijas laureātiem. Kad darīt vairāk nekā prasa, ir veids, kā dzīvot, elpot, strādāt, kad kļūst par šauru biznesa klasi un svars tiek ielikts katrā vārdā. Ar rezultātiem augstākiem par stāvu tā kā Mansards, rādot citiem piemēru, kas ir etalons, ne standarts. Kur ilgtspēja ir patiesa dzīvesveids, ne tikai amats. Kur izcelība kalpo nekā virsotne, bet pamats. Kad darbi runā skaļāk par vārdiem, tie vēsta svinam. Ar šādiem rezultātiem esam nonākuši pie nominācijas Dimants! Visilgākie aplausi, visskaļākās ovācijas. Mēs dzirdējām šeit klātienē arī
daļa no šo uzņēmumu pārstāvjiem, tas prieks ir īsts, un es ticu šim priekam. Ja es ieraudzītu tur uzņēmumu, kurā es strādāju, es būtu tieši tikpat priecīgs, jo tie kritēriji gada laikā ir ļoti nopietni vērtēti, un mēs ļoti labi zinām, kurās vietās pēc tam parādās ierāmēti uzraksti ar šiem lauriem, burtiskā nozīmēm. No sirds sveicot visus laureātus, mēs sakām milzu paldies ikvienam, kam ilgtspējas idejas, mērķi un principi ir ikdienas darba sastāvdaļa. Sakām paldies tiem, kuri arī neatkarīgi no apbalvojumiem savos uzņēmumos un iestādēs, bez tiem nevar iedomāties savu ikdienas darbu. Un paldies arī tiem, kuri mēģina, varbūt arī spēr pirmos soļus, pašus pirmos soļus šajā virzienā un kļūst par veselīgiem konkurentiem tiem, kuri varbūt šodien ir laureāti un elpo to konkurences elpu pakausī. Paldies arī, ka bijāt šeit klātienē. 2023. Gada ilgtspējības indeksa laureātu paziņošanā klātienē, protams, un arī Delfu tiešraidē, un mēs sakām paldies par visu gadu kopā un pavisam noteikti tiekamies arī nākamgad. Visu labu!